uz fināla spēli, kurā piedalīsies Liepais Metalurgs un Skonto 12. maijā 17:00 Liepais Daugavas stadionā. Tev tur ir jābūt, jo spēlēs mūsēji. Kā vilcieni projām pa metāla sliedēm, uz tālājām pieturām Ziemeļpolā, kur brīvībā dzīvo, bet vairāk nekā. Ik reizi, kā tālumā brīnumu jūt, es vēlos vēl tuvāk tev būt. Futbolam ir Liepājā senas tradīcijas, un ja pirmo reizi kausa izcīņas fināla spēle notiks Liepājā šajā sestdienā, 12. maijā, 17:00, tad, manuprāt, es gribētu, lai gandrīz visi tad futbola fani ierastos uz šo spēli, turētu īkšķis par liepājniekiem, un šī būtu viena laba iespēja, ka Liepājā visu acu priekšā Liepājas futbola komanda iegūtu kausu. Vai jūs pats arī plānojat apmeklēt šo maču? Jā, es pats arī plānoju apmeklēt un kopā fanot ar liepājniekiem par mūsu komandu. Tur viss ir kā sapnī, bet tevis tur nav. Ik reizi, kā tālumā brīnumu jūt, es vēlos vēl tuvāk. Es esmu iegūs šo skaisto trofeju. Liepājas Metalurgs ar to ir iegūs. Man vēlēšanās ir, lai Metalurgs iegūs šo kausu savās mājās. Tas dos vēlreiz atgādina viņiem lielas emocijas, lielu prieku un varbūt lielu stūmienu pašiem karjerā. Latvijā bija, teiksim, viens puses bija Skonto, uzradās vēl viens puses Liepājas Metalurgs, kurš gribēja gāzt viņus no šī toņa. Ar katru gadu tas gāja vien labāk, bija zaudējumi pa 0-7, 0-6 no Skonto puses, un ar katru gadu jau rezultāti palika 0-1, tā spēle jau palika Skonto grūtāk. Notika tas gadījums, kad Metalurgs pirmo reizi uzvarēja Skonto 1-0 Liepājā. Diemžēl es nepiedalījos arī tajā spēlē, man bija lausta kāja. Tā kruķiem priecājos, jā, un gribēju pat ar vienu kāju likt laukumā, lai tās uzvars kaut kādu ieguldījumu. Diemžēl netika tik tālu, viņi jau bija visi aizmukuši. Tas jokojo, bet ja nopietni, kad pats apspēlējot Skonto, bija tiešām liela lauku. Un tomēr pēc tam jau Liepājas Metalurgs pieredzināja visus futbola līdzjūtājs, kurus jau Латвия не только венц Сkonto. Так как я сам футболист, я знаю, что такое кубковая игра. И сам принимал участие в финальных кубковых играх. Фаворита нет, но предпочтение я с удовольствием отдам команде Liepais Metalurg, за которую болею, в котором городе живу, в которых знаю многих футболистов, и желаю команде Liepaiский Metalurg второй раз в истории Латвии выиграть, в Латвии с 91 года выиграть этот почетный трофей. Хочу добавить, что это исторически сложилось так, что первый раз будет кубок проходить за пределами столицы Риги. Так что это вдвойне приятно, что в нашем городе Liepāja, этот праздник будет. Приходите на футбол.